Re, viss ēters ir te! Kur doties, ko apmeklēt nedēļas nogalē? Šāds jautājums šovasar daudzus urdīja, šķiet no nedēļas uz nedēļu, jo piedāvājums bija tik plašs, ka neizvēlēties čumēt mudžē no pasākumiem. Nu, kaut arī vasaras vairs nav, ne laikapstākļu, ne vairs astronomiskā ziņā. Rīga ir nolēmusi šo tradīciju turpināt šai nedēļas nogalē, vēl arī piedāvājot biezu slānīti ar iespējā. Jā, un plašāk par to ielūkoties tajā programmā, tad Ilze mums arī šajā rītā palīdzēs. Labrīt vēlreiz! Labrīt! Labrīt vēlreiz, kolēģi. Jā, ticējumu vēsta, ka līdz miķeļdienai visai ražai izņemot kāpostiem jābūt novāktai. Citādāk miķelis nāks pārbaudīt, un ja tā nebūs, tad uzsūtīs salu un sniegu. Bet kā nu tad būs šajā sestdienā, par to mums vairāk pastāstīs Baiva Šmita. Labrīt. Labrīt. Kā tad būs? Vai visi kārtīgi būs pastrādājuši un ražu novākuši? Jā, mani kolēģi, kas šeit jau šobrīd jau iekārto tirgus laukumu, Man pastāstīja, ka šogad būs ļoti daudz tirgotāji, 200 no visiem Latvijas novadiem, no Latgales, no Zemgales, Kurzemes, Vidzemes, vietējie šeit pat ap Rīgu. Un patiešām būs ļoti plašs klāsts, būs gan āboli, gan ievārījumi, saimnieces, kas nav izvārījušas ievārījumi, šeit varēs iegūt, gan arī dažādi daļamata meistari izstrādājumi. Tirgus būs ļoti varens, būšot 20 medus tirgotāji. Tā kā būs, kur izvēlēties. Jā, tā kā tie, kas varbūt šogad vasarā ir bijuši slinkāki, varēs visas labumus atrast tirdziņā, bet Doma laukums nav vienīgā vieta, kur notiek miķeļdienas pasākumu, vai ne? Ir gaidāmas arī vēl citas vietas Rīgā. Jā, es vēl gribu piebilst, ka šeit Doma laukumā jau rītdien no pulkstens 10:00 rītā līdz 5:00 būs ne tikai tirgus, bet arī kultūras programma, būs dejotāji, orķestris Rīga, bērnu deju kolektīvi, teiksmiņa, dancītis, būs arī līvlistu grupa un pašā noslēgumā 5:00 būs tāda kārtīga deju mūzika, kur varēs arī palēkāt, ja nu gadījumā būs vēs. Bet jā, būs arī citi notikumi, tā kā miķeļdiena 29. Īstā, tad arī vēl šo svētdienu Ziemeļblāzmas parkā būs ābolu tirgus, tur patiešām varēs izvēlēties ļoti daudz ābolu svētki, jāsaka tā, ne tikai tirgus, varēs izvēlēties ļoti daudz gan ābolu šķirņu, gan arī būs dažādi notikumi, lai būtu priecīgs prāts. Un Nākam sestdienu, 29. Īstajā miķeļdienā, Imantas kultūras centrs aicina uz tādām radošām darbnīcām veidot īpašu instalāciju saistībā ar šiem ražu svētkiem. Mākslinieci Ināra Gauja aicinās iesaistīties un veidot šo kopīgo instalāciju. Tā kā vasaru ievada zāļu tirgus, tā rudeni miķeļdienas gada tirgus. Jā, un noteikti ieteikšu visiem saģērbties arī siltāk, bet izrāžu parāde arī ir viens no tiem pasākumiem, kas cilvēkus sagaida šajā nedēļas nogalē. Varbūt jūs varat nedaudz vairāk pastāstīt, kas tas ir un cik ilgi tas norisinās? Jā, izrāžu parāde jau 20. Reizi. Amatieru teātru festivāls Rīga spēlē teātru, jo latviešiem tāpat kā dziesma, arī teātris ir, var teikt, asinīs, gan skatīties teātru, mīlēt teātru, gan arī pašiem spēlēt. Un šeit piedalīsies 10 Rīgas amatieru teātri un arī viesi no Latvijas citām pilsētām. Un vakar sākās šis notikums mazajā ģildē ar ievadu izrādēm, bet turpmākās dienas šodien, rīt un parīt trīs dienas ir iespēja doties uz VF kultūras pili un biļešu paradīzes kasēs ir bezmaksas ielūgumi pieejami. Patiešām vajag painteresēties, jo ielūgumi patiešām ātri jau saruka, īpaši mazajā zālē, jo žanri būs dažādi, gan kamera izrādes, gan klasika, Ibsena izrādes, Edgars Allans Poe, detektīvs, gan arī pantomīmas izrāde, kino mānija, tā kā katrs varēs izvēlēties to, kas ir sirdī tīkamāks. Un kas ir, jūsuprāt, tas galvenais iegūms, kādēļ vajadzētu doties? Varbūt gan uz tirdziņu, gan arī uz šo te izrāžu parādi? Man liekas, ka joprojām ir jāizmanto šis brīnišķīgais brīdis, ka pasaule ir atvērta, Rīga ir atvērta, iestāžu durvis ir atvērtas, viss notiek, mēs esam šobrīd nav pasludināti ierobežojumi. Man liekas, tas ir viens no iemesliem satikt cilvēkus un redzēt kaut ko jaunu. Bet, protams, pats galvenais jau ir parādīt, ko mūsu amatiermākslas kolektīva un arī šeit, ko audzētāji ir sagatavojuši, ir redzēt to darbu rezultātu, dalīties priekā.
Jā, paldies. Es teikšu jums šorīt, tad jā, paldies, ka varējām satikties un noteikti izmantojiet šo iespēju, jo arī laika apstākļi būs labi, tikai atliek saģērbties nedaudz siltāk. Paldies. Jā, paldies. Gan informācija, gan brīdinājums vienu vietu. Viss kā piedienā. Nelieli instruktāži piekdienas rīta raidījumā par kultūras programmu.